Dosimies uz Dikļu pagasta Mežiņiem, kur saimnieko Valdmaņu ģimene. Šīs ģimenes galvenās rokas Ingūna Valdmanis savas dzīves laikā dzīvojusi gan Rīgā, gan Valmierā un arī laukos, paspējusi strādāt gan par mežsargu, gan arī skolotāju. Taču šobrīd savu dzīvi pakārtojusi laukiem, truškopībai, orientēšanās sportam un ģimenei. Raidījumu Latvijas stāstu personības skaties jau šo sestdien 2021:30 kanālā RTV.